Re! Viss ēters ir te! Ūdens sporta entuziasts Jānis Vilcēns no Daugavpils jau daudzus gadus nodarbojas ar ūdens turismu. Ik rudeni, kopā ar dombiedriem, viņš piedalās arī upju attīrīšanas talkās. Viena no šādām upēm ir Augšdaugavas novada Laucesas upe, kuras sakopšanas darbos Jānis piedalās jau vairāk nekā 10 gadus. Augšdaugavas novada ūdens turisma entuziasti attīra Laucesas upi no koku kritelām. Daugavpilietim Jānim, kas ar ūdens turismu nodarbojas jau daudzus gadus, šis ir ikgadējs rudens pasākums, kad kopā ar citiem domu biedriem viņš dodas sakārtot kādu no upēm, kura tiek izmantota braukšanai. Laucesas upes sakopšanā Jānis piedalās jau vairāk nekā 10 gadus. Dažādas upes kuģojam, lielas, mazas upes straujākas, mazāk straujas un... Un, principā, ar mazajām upītēm Latvijā ir problēma, ka viņas aizauga ar kokiem sagāstas, aizsērē, ciet, un, principā, bieži arī upe iet bojā. Šī Laucesa upīte, kopš mēs viņu sākām tīrīt, ir pilnīgi redzams, kā tā upe atkopjas. Viņai atkal ir normāls tecējums, viņai izveidojas stabila gultne. Šo upe es tīru otro reizi, jo es salīdzinoši nesen vispār sāku ar tiem kajakiem, ar kaut kādām laivošanām nodarboties, tāpēc man tā pieredze nav tik milzīgi liela kā Jānim. Kaut kāds pārmaiņas pēc makšķerēšanas arī pastaigāt ar to zāģi, ne tikai mājās malku zāģējot, bet arī kaut ko labu izdarot dabai sev. Citiem. Dabas aizsardzības pārvaldes īstenotā plaša dabas skaitīšanas projekta Natura 2000 gaitā tika izpētīti 40 tūkstoši kilometri Latvijas upju kopgaruma. Eksperti secinājuši, ka ne visas upes atbilst biotopu statusam, vietai, kas nodrošina daudzveidīgus vides apstākļus ūdens organismiem un augiem. Lai arī lielākais upju biotopu daudzums tika konstatēts Daugavas upju baseina apgabalā, 45% upju posmu ir mākslīgi pārveidoti, līdz ar ko nevar būt klasificēti kā biotopi. Šo mēs varam uzskatīt arī par tādu savu veidu padomu laika mantojumu, kad tika veikta plaša zemju meliorācija un tika pārveidota trešdaļa no Latvijas upju kopgaruma. Latgales reģions atrodas kaut kur pa vidu, jo, piemēram, vislabākā kvalitāte mums ir Gaujas upju baseina apgabalā, savukārt vissliktākā mums ir Lielupes upju baseina apgabalā. Gandrīz 70% no upju posmiem Lielupes upju baseina apgabalā ir pārveidoti. Nu pat dabas aizsardzības pārvalde uzsākusi projektu Latvijā Nature, kas paredz tuvāko 4 gadu laikā veikt iegūto biotopu datu padziļinātu un daudzpusīgu analīzi. Vēlāk tiks izstrādāti arī biotopu apsaimniekošanas plāni, lai dabas vērtības tiktu saglabātas arī nākotnē. Svetlana Dudareneka, Vitālijas Dudareneks, Latgales regionālā televīzija.